Re, viss ēters ir te! Ir modušies lāči. Pirmās ziņas par to Latvijā parādījās jau marta vidū, kad Balva novadā lācis uzbruka uzņēmuma Latvijas valsts meža darbiniekam. Pirms nedēļas lācis Valmieras novada Skaņkalnas pagastā meties virsū cilvēkam. To izdevies aizbiedēt ar saucieniem un metot baļķi. Speciālistus satrauc tas, ka daļa cilvēku tik un tā rīkojas pārdroši un vienu lāci Gulbenes novadā pat piebaro. Aizvadītajās brīvdienās vairāki cilvēki braucot pa Smiltenes Gulbenes ceļu, dažus kilometrus no Gulbenes, ceļa malā pamanīja lāci. Neviens vien izmantoja iespēju šo satikšanos arī nofilmēt un padalīties sociālajos tīklos. Parasta diena Gulbenē. Starp vairākiem video kādā redzams, ka lācim tiek mesti arī burkāni. Informācija, ka lācis tiek piebarot, saņēmas arī dabas aizsardzības pārvalde, kur norāda, lāčus piebarot ir kategoriski aizliegts. Piebarojot šo lāci, mēs veidojam viņam atkarību. Tad viņš nāks un prasīs un prasīs, un viņš jau ir vairākas dienas vienā un tajā pašā vietā aptuveni uzturās. Viņš tā kā uz barotavu nāk, jo cilvēki viņš zina atkal, ka cilvēki tur būs un viņu baros. Pamanīts, ka lācim ausī ir krotālija. Kādam izdevies pat saskatīt, ka uz tās ir burts B, piebilst Rolands Auziņš. Līdz ar to, tas ir viens no pagājušā gada palaidnīgajiem Valkas lācēniem, un tas, ka viņu piebaro, situāciju padara vēl bezcerīgāku. Piebarojot šo te dzīvnieku, kurš jau tā bija atkarīgs no tā, ka viņš nāca uz mājām, un mēs viņam centāmies viņam mainīt šos paradumus, tāpēc mēs viņu midzinājām, mēs viņu pārvedām uz citu vietu, ja, lai viņš, nu, viņam dotu to grūdienu, kad viņam jāmaina paradumi un jābūt tā kā, nu, savais dzīvniekam jādarbojas. Diemžēl cilvēki to pagriezuši pretējā virzienā. Apstiprinājumu tam, ka šis ir viens no Valkas lācēniem, guvis arī Latvijas valsts mežzinātnes institūts Silava. Vēl pirms mazliet vairāk nekā nedēļas lācāns manīts arī dažu meža kvartālu attālumā citā vietā, kad pacēlies kājās, nu, gozējās pie priedes. Cik tad tu garš esi? Kolēģi Alda aizbrauca uz notikumu vietu un atrada mežā to lāču nomīņā to laukumiņu un paņēma sniegu paraugu. Un savukārt mūsu ģenētikas resursu laboratorijā Silavā no šīs sniega parauga izdevās izdalīt DNS, un tas izrādījās lāču DNS, kas sakrīt ar pagājušajā rudenī pārvešanas laikā lāča krātiņā arī atstāto DNS. Jānis Ozoliņš RTV piebilst, tā kā jau rudenī bija noprotams, ka lācēnus kāds pieradinājis un paši patstāvīgi mežā barību atrast neprot, gan tad, gan tagad viedoklis nav mainījies. Lāči sauvaļā vairs nav atgriežami. Tas lācis radīs atkal zaudējumus, viņš ies mājās, lauzīs augļu kokus, postīs bišu stropus, visā citā centīsies atrast barību. Ja lācim barības daudzums nebūs apmierinošs agri vai vēlu, tas var beigties ar kādu aizstāvēšanās uzbrukumu cilvēkam. Dabas aizsardzības pārvaldei informē, ka situāciju novēro un kopā ar valsts policiju strādā pie kādiem risinājumiem. Par otru Valkas lācēnu pagaidām ziņas nav saņemtas. Elīna Lapiņa, Vidzemes televīzija.